Sveiks! Šis būs ģenerālais lasījums Skorpiona zīmes pārstāvjiem. Atcerieties, ka šīs nav personīgais lasījums, tāpēc ne viss var tevi rezonēties. Tāpēc noskaties arī sava mēnesi un ascendenta zīmes video. Neuztraucies, šis video pēc tam būs pieejams YouTube. Un, ja tu vēlies privātu lasījumu, droši raksti man privāti. Tagad mēs paskatīsimies Skorpiona zīmes pārstāvjiem, ko jums sola septembris. Skorpiona zīmes pārstāvji, saules, mēnesis, ascendenta zīme, skorpioniem, septembris. Spēcīgākās enerģijas. No kaut kā nāksies aiziet, kaut ko atstāties muguras, kaut kādas pārmaiņas. Ja. Pašreizējais brīdis, dubulti astotnieki. Ja. Varbūt tu esi šobrīd kādas svarīgas izvēles priekšā un ir grūti dubulti astotnieki. Ja. Varbūt tu esi šobrīd kādas svarīgas izvēles priekšā un ir grūti izdarīt izvēli. Tev trūkst pašpārliecinātības par sevi, vai arī tieši otrādi tu saproti to, ka tu vairs nevari šādi dzīvot vai šādi izturēt, un kaut kas tavā dzīvē ir jāmaina. Vai tas ir darbs, vai tas ir attiecības? Ar šīm kārtīm izstāst gan. Varbūt kādu laiku tu esi domājis pieņemt izvēli par to, kad ir jāmaina un jāiet prom no lietām, kurās tu jūties iesprūdis. Varbūt nav pietikusi drosme, tad šis lasījums kā reizi priekš tevis. Ja. Tavs izaicinājums, jaunas iespējas, teiksim, pašam sevi, izdarīt kaut ko priekš sevis, tādu labu foršu un atgūt jaunu mīlestību pret dzīvi un aiziet prom no šīm attiecībām vai no darba, kurās tu redzi, ka nav izdejies, kad ir strupceļš, ka nekas neatrisinās, ka tikai vienīgas problēmas, ka tu jūties nospiests un tu neredzi tiešām vairs izdeju, un tad nākās septembrī aiziet vai jauna mīlestība, ja, nāk pārbaudība, bet es domāju, ka vairāk šī mīlestība ir šī jaunā iespēja pēc jaunā darba, pēc tiešām pārmaiņu pieņemšanas savā dzīvē. Pagātne, kas iespēdo nākotni, kausu desmitnieks, harmonija, laime, ģimene, ja, noteikti kādam jums tas ir attiecība jautājums, kādam no jums beidzas šīs attiecības un tiešām nākas pārvērtēt to, uz kādiem pamatiem jūs vispār esat, teiksim tā, varbūt kopā. Pagātne, kas attālinās, pārliecība par sevi, stabilitāte, labklājība. Es domāju, ka tu esi ļoti pašpārliecināts par sevi un tev varētu būt, ka nekā netrūkst, bet tu gribi vēl. Tu, man liekas, nespēji apstāties un tu šaubies pieņemt lēmumu, jo tevi uztrauc varbūt tavu tuvāko cilvēku viedoklis. Jā? Varbūt kāds tev no tavas ģimenes vai no tavu draugu loka vai tavu otrā pusīte tevi neatbalsta kaut kādā tavā pieņemtā lēmumā, ko tu gribi priekš sevis īstenot. Jo tavas cerības, sapņi un vēlmes ir jauns sākums. Pasaules kārtas ir ciklu noslēgšanās. Tu gribi, lai šis beidzās, lai tu spēj atgūt savu pašpārliecinātību, lai tu spēj atgūt savu spēku un spētu iemīlēt sevi un tiešām pieņemt lēmumus, nedomājot par citiem, bet liekot sevi pirmajā vietā. Jo šeit
šis bruņinieks, viņš arī tā kā iet prom no šīs laimīgās ģimenes, kur tu jūties varbūt viens vai nospiests, un tad tu aizver vecās durvis un ne pavisam iekšā citās jaunās durvīs. Vai nu kāds no jums beidz attiecības, jā? Vai nu kāds no jums tieši iet attiecībās pēc kaut kāda laika perioda, kur ir bijis klusums un ka tu esi paļāvies tikai uz sevi, jā? Un tad varbūt šobrīd ir pišķiņ grūtības tā kā uzticēties no jauna. Iekšējie faktori, mērenība, pacietība, jā? Tu esi sadziedējis sevi, tu esi gatavs tiešām šīm jaunajām pārmaiņām, tu esi gatavs šīm jaunajām attiecībām un virzīties uz priekšu. Nu, pat ne tikai attiecības, tas arī varētu būt darbs, ja? Vai kaut kas tāds, kas tev ir sirdī ļoti, ļoti tuvs. Ārējie faktori, jā, nu, ja kādam no jums šīs attiecības beidzās, nu, tad tikai viens un negulētas naktis, uztraukums, bažas. Jā, no kaut kāda nelabvēlīga situācija, no kuras tu meklē izēju un izskatās, ka tavs pacietības mērs varētu būt pilns, jo tu gribi, lai tas viss beidzās, lai beidzās visas šīs sāpes, lai beidzās visas šie uztraukumi, lai beidzās visas šīs mocības, un mēs varam virzīties tālāk. Tavas bailes, jā, tu baidies no šī jaunā sākuma, tu baidies pieņemt šos soļus, lai izbeigtu šo savienību, jā, jo jau ilgu laiku jūsu starpā varbūt ir bijis klusums un kaut kas nav attīstījies līdz galam, izveidojusies tāda pauze, jā, un tavas cerības un tavas bailes ir pirmā un pēdējā vecā arkāna kārts, jā, wow, šis ir ļoti spēcīgi, jā, un gala iznākums Zvižu desmitnieks. Ak, Dievs, es sajaucu. Oh my gosh. Labi, es atstāšu tā kā bija. Jā, tavs gala iznākums ir bārds. Izcita man galīgā klodē. Nē, liek apkārt. Tātad, ļoti tuvu nākotnē ir pacietība, balans, harmonija, viss nostabilizēsies, tiks sadziedētas kaut kādas iepriekšējās brūces, iekšējie faktori, jo šajā brīdī viss ir slikti, ir uztraukums, bažas, bailes, ārējie faktori, tad nāk pavisam jauna enerģija iekšā, jauns cilvēks vai jaunas lietas, uz kurām tev ir jāliek fokus. Tavas bailes ir to, ka tu ļoti daudz dari un tev ir jau tiešām pat smagi jau šo visu uzturēt un tu gribi aiziet no šīm attiecībām, no šiem cilvēkiem, no šīm iespējām un virzīties uz priekšu. Un gala iznākums ir spēka kārts, tev pietiks enerģija, tev pietiks gribas spēks, tu tiešām spēsi pieņemt izvēli un aiziet prom no lietām, kuras tev vairs tavā dzīvē tev nedod nekādu labumu, jo šis ir īstais laiks, lai izkāptu ārā no savas komforta zonas, lai beigtu stresot, lai beigtu uzņemties šo visu milzīgo atbildību, šo nastu, jo tev šeit ir 2 devītnieki, 2 desmitnieki, tu esi tādā fāzē, ka tu pavisam atej no vecās dzīves un iei pavisam jaunā posmā iekšā, un tev pietiks spēks, tev pietiks pacietība, tev ir ļoti, ļoti labas kārtas, ļoti labs posms tavā dzīvē septembrī, un es novēlu tev, lai tev viss veicās, lai viss izdodās, un paldies, lai tev ir brīnišķīga šī diena.